Re, viss ēters ir te! Domājams, neviens vien turot rokās savu pasu prātojas, kāpēc tā ir tieši tāda un ne citādāk. Ceturtās studijas skatītāji novērojuši, ka ar gadiem pasē norādītā informācija kļūst skopāk. Nu, pieraksts ir pazudis, bērnus vairāk neraksta. Vīru neraksta, tos kādreiz rakstīja pasē. Man bēdīgi ar, ka bērns vairs neraksta pasē, man šķiet. Man gan ir liela jau, bet vien brīdi pieņēma tā. Jo man es, ka sievietē tas tā jauk. Pasas īpašnieku ziņā pat laban ir izvēle, vai dokumentā iekļaut informāciju par tautību, bērniem līdz 18 gadu vecumam, kā arī vārdu un uzvārdu oriģinālo rakstību, ja tā ir svešvalodā. Agrāk mēdz norādīt arī asinsgrupu, bet tagad gan vairs nē. Tomēr daudz aptaujātie cilvēki uzskata, ka šī informācija pasē būtu noderīga. Vai asinsgrupu vajadzētu uzrādīt pasē vai nē? Tāda arī bija kādreiz vēl pasē. Nu, to gan vajadzētu, jā. Ja mazums notiek kāda nelaime vai kā, tad jau nav slikti, ja cilvēkam ir pasi līdz, kur jau ir zīmoks ar asinsgrupu. Jā, man arī kādreiz bija. Cilvēki ļoti bieži nezina savu asinsgrupu. Un, ja nu, pēkšņi gadās kāds nelaimes gadījums vai kā, un cilvēkam tas dokuments ir klāt. No tāda viedokļa asinsgrupa varētu būt nosacījums, ko varētu iekļaut. No datu aizsardzības viedokļa tas gluži nav pareizi, ja, piemēram, ir nepieciešams noskaidrot tikai personas vecumu, bet aplūkojot šo te dokumentu, var arī ieraudzīt personas asinsgrupu. Labā prakse personas datu aizsardzībā tomēr liek būt nedaudz piesardzīgiem attiecībā uz ļoti daudz dažādas papildu informācijas ierakstīšanu dokumentā. Pilsonības un migrācijas pārvaldē stāsta, ka pasas izskats ar vien tiekot pilnveidots, lai dokumentu grūtāk būtu viltot. Ja mēs izsniedzam šo te pasi uz 10 gadu derīguma termiņu, un pamatā tad vienu konkrētu paraugu mēs izsniedzam kādus 5 gadus. Tas nozīmē, ka tas paraugs kopumā apgrozībā būs 15 gadus. 15 gadi tas tiešām ir ļoti ilgs termiņš, kurā attīstās dažādas tehnoloģijas un teiksim, dokumentu aizsardzība pret viltošanu kļūst vājāka. Nereti cilvēki brīnās, kāpēc pasas fotogrāfija mainījusies no krāsainas uz melnbaltu. Izrādās tas tādēļ, ka foto iestrādē pasē tiek izmantota lāzera gravēšana. Minētā tehnoloģija ir ļoti ērta izmantošanai, plus nodrošina salīdzinoši augstāku drošības līmeni, ja salīdzina tādu vidējo līmeni, ko var sasniegt ar tintes trūklas printeri. Cilvēki, kuru darbs sastāv no biežas ceļošanas, pasu modernizāciju spēj novērtēt visvairāk. Viss iet ātrāk ar katru cilvēku, un ja tev ir grupa, tas vienmēr prasa tomēr zināmu laiku, kamēr visi iziet paskontroli jebkurā vietā. Kopš viņas ir nolasāmas, protams, tas ļoti ekonomē laiku. Daudziem pasas šķirstīšana rada nostaļģiju par dažādiem ceļojumiem, tāpēc nereti iedzīvotāji izsaka vēlmi pasu paturēt pēc tās derīguma termiņa beigām. Drošības nolūkos tas, kā izrādās, vairs nav atļauts. Ir skaidrs, ka viņi kā dokuments derīgi nav, un viņi nevar tur aiztaisīt tos caurumiņus un tādā veidā noviltot, bet turbūt kādam viltotājam kā paraudziņš, kādai jāizskatās kārtīgai Latvijas Republikas iedzīvotāji vai pilsoņu pasē, varbūt tas var kādam sliktam cilvēkam būt noderīgs. Un, teiksim, no šāda drošības viedokļa, man liekas, ka tā varbūt ir normāla direktīva. Vienīgais iemesls, kādēļ tomēr var saņemt savā īpašumā pasi, kurai beidzies derīguma termiņš, ja tajā iekšā vēl ir derīga vīza. Taču ņemiet vērā, vecā pasa tiks sacaurumot, izņemot lapu, kurā atrodas derīgā vīza. Un vīza ceļojot būs derīga vienīgi uzrādot jauno pasi.